Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Lūkas evaņģēlijā 14. Nodaļā no 1. Līdz 11. Pantam. Jēzus kādā sabatā iegāja ievērojama farizēja namā maizi ēst, un tie viņu novēroja. Redzi, viņa priekšā bija kāds cilvēks, slims ar tūsku. Jēzus vērsās pie farizējiem un likuma zinātājiem un jautāja, vai drīkst sabatā dziedināt vai nē, bet tie klusēja. Tad Jēzus ņēma un dziedināja šo vīru un ļāva tam iet. Un tiem viņš sacīja, kurš no jums, ja tam dēls vai vērsis sabatā iekritīs akā, to tūdaļ nevilks laukā. Tie nekā uz to nespēja atbildēt. Tad viņš ievērojas, ka mielastā saicinātie cenšas sev izraudzīties labākās vietas pie galda, stāstīja tiem līdzību. Kad tevi aicina kāzās, nesēdies goda vietā. Var gadīties, ka ir aicināts kāds cienījamāks par tevi, un ka viņam atnākot tas, kurš aicinājis jūs abus, tev sacīs, dod vietu viņam, un tad tev ar kaunu būs jāieņem pēdējā vieta. Bet, kad tevi aicina, ej un apsēdies pēdējā vietā, lai tas, kas tevi aicinājis, pienācis tev sacītu, draugs, kāp augstāk, tad tu būsi pagodināts visu viesu priekšā. Jo katrs, kas sevi paaugstina, tiks pazemināts, un kas sevi pazemina, tas tiks paaugstināts. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Evaņģēlija autors Lūka savā stāstnieka meistarībā šajā nelielajā fragmentā tā laika lasītājam uzbur apraksta tādu diezgan krāšņu un dažādiem personāžiem piepildītu ainu. Ir sabata diena, ievērojama farizēja nams, svētku mielasts, pamazām pulcējas visdažādākie ļaudis, ir ieradies arī Jēzus, visticamāk aicināts. Kaut kādu iemeslu dēļ tur ir arī kāds slims cilvēks. Droši vien šurpu turpu šiverē arī kādi kalpi. Nama tēvs sagaida viesus, kuri ierodoties uzreiz mēģina atrast sev tīkamāko vietu pie galda. Visticamāk telpā ir jūtama tāda neparasta gaisotne. No vienas puses tāda kā svētku, labvēlības un laipnības atmosfēra, bet vienlaikus arī tāda kā spriedze, satraukums, gluži kā pirms gladiatoru cīņas. Jo visu acis, protams, ir vērstas uz Jēzu, jo līdz ar tūskas slimnieku viņi faktiski ir vienīgie, kuri tā īsti neiederas sapulcētajā kompānijā. Lūk, uzbūri šādu ainu, Lūka grib sacīt, ka nu, stāsts var sākties. Taču pirms iedziļināties priekšā celtā notikuma detaļās, dialogos un argumentācijās, ir varbūt vērts uzdot vienu nedaudz plašāku, aptverošāku jautājumu. Proti, par ko tad īsti ir šis stāsts? Par ko ir visi jaunās derības stāsti? Ko tieši apustuļi un citi autori ar šiem dažādajiem piemēriem, caur šīm dažādajām situācijām mēģina izstāstīt? Un es atļaušos apgalvot, ka, lai cik arī katrā atsevišķajā stāstā būtu iesaistīto personāžu,
runa vienmēr ir tikai par vienu cilvēku. Par cilvēku kā tādu. Par cilvēku, kāds viņš ir un kāds viņš varētu būt. Un par to īpašo pieredzi, kas veicina viņā šīs pārmaiņas. Tā arī šajā notikumā, svētku mielastā sabata dienā. Tur patiesībā ir tikai viens cilvēks. Cilvēks, nu, kā jau katrs no mums, ar savām domām, savām pārliecībām, saviem pārdzīvojumiem. Un ļaujiet man viņu mazliet aprakstīt. Varbūt mēs ieraudzīsim tur kaut ko pazīstam. Nu, vispirms tas ir cilvēks, kurš brīžiem jūtas visnotaļ ievērojams. Viņam gribētos domāt, ka viņš dzīvē ir sasniedzis kaut ko nozīmīgu. Galu galā viņš tam ir veltījis pietiekam daudz savas dzīves laika. Un nav pat svarīgi, kas tieši ir tā joma, kurā viņš ir guvis panākumus. Tas var būt jebkas. Viņš varbūt ir veiksmīgs uzņēmējs, varbūt viņam ir sasniegumi zinātnē, varbūt viņam ir panākumi politikā, mākslā, sportā, varbūt viņš ir pazīstams ar savu ticību un dievbijību. Bet tikpat labi viņš varētu būt sasniedzis izcilību noziedzīgajā pasaulē. Varbūt viņš ir dzērājs ar stāžu un autoritāti pārējo dzērāju acīs. Varbūt viņa vardarbīgā rakstura dēļ no viņa baidās ģimenes locekļi un tuvākie radinieki. Varbūt viņš ir izcils demagogs un nelaiž garām nevienu iespēju zākāties un bļaustīties anonīmijos interneta komentāros. Bet varbūt viņš vienkārši sēž mājās un ar tādu zinātāju pārliecību komentē visu, ko izdzird radio un televīzijā. Jebkurā gadījumā, lai kādi būtu viņa sasniegumi, ar pēdiņām vai bez, zināmās aprindās viņš jūtas visnotaļ ievērojams. Pat ja šīs aprindas aprobežojas ar viņu vienu pašu, viņš ir ievērojams pats savā acīs. Un tas ir daudz, jo viņš taču ir ievērojams. Viņam liekas, viņš dzīvo ar pārliecību, ka viņš var ietekmēt noteiktus procesus. Dažkārt tā ir taisnība. Pat ja tie procesi ir neliela apjoma vai rezultāts pievilkts aiz matiem. Viņam liekas, ka viņš var pavēlēt, izrīkot, manipulēt, piedraudēt vai uzpirkt un tādējādi panākt to, ko ir iecerējis. Un arī tā dažkārt ir taisnība. Ar dažādu metožu palīdzību viņam izdodas būt noteicējam un kontrolēt zināmus procesus sev par labu. Un atkal, nav pat svarīga konkrētā dzīves sfēra vai vide, vai tie būtu tuvinieki vai draugi vai paziņas vai nepazīstami cilvēki vai darba vide vai reliģiskā vide vai sabiedrība kopumā, tā vai citādi, viņš savās un noteikta skaita citu cilvēku acīs ir ar kaut ko ievērojams. Tad lūk, šī ievērojamā cilvēka namā, un nav svarīgi, kur viņš mitinās, pilī vai kartona kastē, šī ievērojamā cilvēka namā vienu dienu iegriezās Jēzus. Un ko viņš tur ieraudzīja? Pārsteidzoši, bet viņa priekšā stāvēja ar tūsku slims cilvēks. Uztūcis, sapampis cilvēks. Fizioloģiski tas ir ūdens sāļu nobaltumvielu maiņas traucējums. Savu veidu aizture, kad ķermenis nespēja izvadīt lieko nevajadzīgo šķidrumu, un tas sāk cilvēkā uzkrāties. Bet kas ir tūska? Garīgā nozīmē. Kā izskatās garīgi uztūcis sapampis cilvēks? Un vai varētu būt, ka ievērojamais cilvēks un
tūs, kas slimais cilvēks, ir viens un tas pats. Cilvēks, kuram traucēta garīgā vielmaiņa, kurš nespēja no sevis neko atlaist, atdot, kurš neapzināti vēlas tikai krāt, akumulēt, piesavināties, jo viņam taču ir jābūt ievērojamam, vismaz savās acīs. Aiz sava pampuma garīgās tūs, kas pārņemtais ievērojamais cilvēks, slēp savas vislielākās bailes, savu niecību. Jā, paradoksāli, bet ievērojamība ar niecību labi sadzīvo. Jo viens ir ārējs, bet otrs iekšējs stāvoklis. Tie viens otram netraucē. Pat otrādi. Viens otru papildina, viens otru balsta. Nevar viens bez otra iztikt. Jo niecīgāks cilvēks jūtas, jo vairāk tiecas kļūt ievērojams. Bet jo ievērojamāks viņš ārēji kļūst, jo izteiktāk un saskatāmāk uz šī fona kļūst viņa iekšējā niecība. Tā laika sabiedrībā slims cilvēks, nopietni slims cilvēks, patiešām ir niecība. Sociāli viņam nav nekādas nozīmes. Viņš nav nekas. Viņš ir tāds bandinieks, ko jebkurā brīdī var upurēt lielāku mērķu vārdā. Viņš ir tāds skrūvīte citu būvētā mehānismā. Viņš ir tikai tādas stalažas citu konstruētā realitātē. Cilvēku niecību var izrīkot, un viņš ļausies. Viņu var nolikt pazemojošā situācijā, un viņš tur stāvēs. Uz viņu var sakliekt, un viņš jutīsies vainīgs. Viņam var kaut ko piesolīt, un viņš darīs visu, ko viņam liek. Ar viņu var manipulēt, un viņš pat nesapratīs, kas īsti notiek. Viņš nav brīvs cilvēks. Pat ja ārēji varbūt tāds izskatās, pat ja vienlaikus viņš ir ievērojams cilvēks, kuram šietam ir visi resursi un teikšana, viņš nav brīvs, jo viņam nav sava iekšēja kodola un satura. To vienmēr diktē kādi citi no malas. Un tieši tādēļ ir sacīts, ka Jēzus ņēma un dziedināja šo vīru un ļāva tam iet. Jēzus šo cilvēku atbrīvoja no viņa galējiem stāvokļiem, no viņa ievērojamības, grandiozitātes un viņa niecīguma izjūtas vienlaikus. Un redziet, kādā brīdī atbrīvots no savas apziņas galējībām, cilvēks kļūst par viduvējību. Tas ir cilvēks, kurš priecājas, ka viņu ir pamanījis kāds ievērojams cilvēks un uzaicinājis pie sevis uz svētku mielastu. Un nonācis šajā svētku mielastā, viņš pamana tur kādu niecīgo, nevienam nevajadzīgo, un no sirds nopriecājas, ka pats vairs nav šādā statusā. Cilvēks, kurš no savām drošajām viduvējības pozīcijām labprāt vēro citu rīkotas cīņas, skandālus, šovus, nepatikšanas, tiesas, prāvas, un ir laimīgs, ka tas nekādi neskar viņu pašu. Un patiesībā viņš ir diezgan aizņemts. Tā kā viduvējība šajā pasaulē ir diezgan daudz, krietni vairāk nekā ievērojamo vai niecīgo, nu tad konkurence par labāko vietu starp tiem ir diezgan sīva. Tikt uzaicinātam pie galda, protams, ir laba lieta, goda lieta, taču ar to vien ir par maz. Tur taču ir sanākuši visvisādi. Tādēļ viduvējais cilvēks meklēs katru iespēju, kā pieteikt un parādīt sevi. Nu, vismaz kaut vai apsēžoties labākajā un prestižākajā vietā. Tāds cilvēks. Vai esat pamanījuši, ka jebkura veida māksla, kura pretendē
uz šīs pasaules, tai skaitā cilvēka, atspoguļojumu. Jebkura veida šādā mākslā netrūkst spilgtu, izvērstu, daudzveidīgu izteiksmes veidu, kā aprakstīt to nepatīkamo, skarbo dzīves realitāti. Bet cik salīdzinoši niecīgā skaitā un saturā ir labā un skaistā adekvāts attēlojums. Ja skaistais un labais arī ir šad tad ticis aprakstīts, tad lielākoties dažādu utopiju, fantāziju vai ideoloģisku uzstādījumu ietvaros. Pat arī Jēzus šīs pasaules realitātes kritikā ir daudz tiešāks un precīzāks nekā savos centienos noformulēt Dievu valstību. Tur viņam jāiztiek ar līdzībām, tēliem, tādiem plašiem formulējumiem. Kāpēc tas tā? Kāpēc tāda neproporcionalitāte? Man liekas tādēļ, ka mēs ik viens zinām, kāds cilvēks ir tagad un šobrīd. Kāds viņš ir, to mēs labi zinām. Mēs spējam to aprakstīt diezgan detalizēti. Bet mums ir grūti iedomāties, kādi mēs varētu būt pozitīvu pārmaiņu rezultātā. Tas ir kaut kas, kas mums vēl ir jāatklāj. Un tur var būt dažādi pārsteigumi. Tas ir līdzīgi, kā ir grūti raugoties uz zīli, pašsaprotam iztēloties ozolu. Tāpat raugoties uz sevi šobrīd, ar visiem mūsu ievērojamības, niecības un viduvējības pašvērtējumiem un attiecīgo uzvedību, ir grūti iztēloties, kādi mēs varētu būt, kā mēs uzvestos, reiz kļuvuši nobrieduši, stabili, apzināti, autentiski, atpestīti cilvēki. Ja mēs tādi kļūtu, nu, piemēram, Lūkas piedāvātā stāsta ietvaros, vai mēs pārstātu ēst, svinēt, priecāties par dzīvi, satikties ar sev svarīgiem cilvēkiem? Nu, laikam jau nē. Vai mēs pārstātu ilgoties pēc atveseļošanās un līdzsvarotas izjūtas par dzīvi? Nu, arī laikam nē. Taču mēs aizvien vairāk spētu pieņemt dzīvi tādu, kāda tā ir. Bet kāda ir dzīve? Paradoksāli, bet tas nozīmē apzināties, ka ik viens cilvēks patiešām ir ievērojams cilvēks, jo savā ziņā katrs ir unikāls un neatkārtojams. Vienlaikus tas nozīmē apzināties arī savu niecīgumu un trauslumu, jo mēs esam tikai mazītiņas daļiņas, mazi uzplaiksnījumi neaptveramajā dzīves procesā, kā tādi mazi dzīpariņi lielajā dzīves gobelēnā. Bet tas nekādi nemazina mūsu vērtību, jo katram dzīpariņam, katram mezgliņam ir sava vieta. Un vēl mēs aizvien vairāk saprastu, ka tiešām dzīvojam parastu, normālu dzīvi, ar līdzīgām domām, pārliecībām un pārdzīvojumiem, kā miljardiem cilvēku pirms un pēc mums šajā pasaulē. Jo mēs visi esam tikai Bībeles aprakstītais cilvēks. Bet kam mūsu dzīvē būtu jānotiek, lai mēs spētu pieņemt dzīvi tādu, kāda tā ir. Kas ir jāpiedzīvo, lai pārstātu iztēloties no sevis to, kas mēs neesam?
lai pārstātu sevi šaustīt par to, kas mēs esam. Lai nemēģinātu sevi salīdzināt ar citiem, ar mērķi izcelties uz viņu fona. Kam būtu jānotiek ar mums? Jaunās derības autora izpratnē tā ir viena konkrēta pieredze. Dieva mīlestības pieredze. Sajust sev pievērstu Dieva labvēlīgo līdzcietības un mīlestības skatienu. Sajust sev pievērstu skatienu, kurā bez jebkādām šaubām un aizdomām ir nojaušams un saprotams, ka Dievam uz šo pasauli, cilvēku ieskaitot, ir labs prāts. Piedzīvot mīlestību un mīlēt jaunās derības valodā nozīmē raudzīties uz dzīvi ar Kristus acīm, ar Dieva acīm. Tas ir vienīgais atspēriena punkts. Tā ir vienīgā pieredze, kura maina arī paša cilvēka skatījumu uz pasauli un pašam uz sevi. Un neizbēgami ir sākums vienam dziļam un skaistam pārmaiņu procesam cilvēka dzīvē. Tas var sākties jebkurā brīdī. Tas var sākties jebkurā vietā. Bet visbiežāk, tur, kur cilvēki sanāk kopā pie viena galda. Tur, kur cilvēki sanāk kopā, lai svinētu, lai priecātos, lai pateiktos par dzīvi. Parasti tur kaut kur līdzās ir arī Kristus. Gatavs mūsu mīlestībā uzlūkot un izstāstīt kādu stāstu, kādu līdzību par cilvēku. Kāds viņš ir un kāds viņš varētu būt. Āmen.